Šķiet, ka tik ātri skrien laiks, ka jau paskrējusi arī oktobra pirmā dekāde un ar vidējo gaisa temperatūru 8,4 grādiem šī dekāde ir bijusi par 0,5 grādiem vēsāka par klimatisko normu. Un tulīt arī kartē aplūkosim, kad un kur tad reģistrēta. Tomēr ne, neaplūkosim. stāstīšu kaut ko citu. Nu, šoreiz noteikti, ka visu nedēļas nogalē baudīju zelta rudeni arī es, bet es gan nedevos uz Siguldu, jo es jau nedaudz nojauta, ka tur varētu būt sastrāgumi. Dana, tu gan laikam... Bija, bet es ar mocīt, tā kā es visiem sastrāgumiem garām skaist. Nu jā, es nezinu, vai jūs esat pamanījuši, bet šie ir mani foto no Madonas puses. Es redzēju, ka kļavu lapām ir tādi melni plankumi. Un tā ir kļavu lapa melnkreve, ja vienkārši sēnīt, un šo jau Latvijā var novērot gadu desmitiem. Un, protams, tas, cik plašā mērogā mēs šo sēnīti varam redzēt un pamanīt, dabā ir atkarīgs arī no laikapstākļiem. Cik ir bijis vēsts, cik mitrs kāds ir bijis sniega segas biezums ziemā. Nu, man jau šķiet, ka pārāk daudz nav šogad manāms uz lapām šie plankumi, bet nu, Madonas pusē Gaiziņkalna apkārtnē, nu lūk, šo to varēja iemužināt. Bet nu jā, tad par laikapstākļiem kādu mūs sagaidīs. Šis rīts ir iesācies ar diezgan mākoņainu laiku vietām arī novērojami nokrišņi un gaisa temperatūra ir +3, +7 grādu robežās. Dienā arī mākoņi daudz vietu atnesīs nokrišņus, ik pa laikam līs un piekrastē pūtīs brāzmains vējš. Vēja brāzmas sasniegs 15 metrus sekundē. Un gaisa temperatūra šodien būs +7, +11 grādu robežās. Ik pa laikam līs arī galvaspilsētā, tādēļ lietus sargs noderēs un Rīgā šobrīd gaisa temperatūra ir +7 grādi, bet dienā termometra stabiņš pakāpsies līdz +10, +11 grādu atzīmē. Tātad šodien vēl sagaidīsim nokrišņus, bet jau sākot ar rītdienu laiks Latvijā kļūs arvien sausāks. Arī debesis biežāk skaidrosies, tomēr jārēķinās, ka naktis būs arvien dzēstrākas, līdz ar to zāles virskārtā sagaidīsim salnu, bet dienu laikā maksimālā gaisa temperatūra saglabāsies +9, +13 grādu robežās.